No notikumiem basketbola laukumā pārceļamies uz autosacīkstēm. Dobulis numur 2 uz starta līnijas stājas Baroni, Dāvis Bertāns un Jānis Timma. Pēc pirmās sacīkšu nedēļas labākais rezultāts pieder vefietim Gatim Jahovičam. Atgādina noteikumus. 2 braucieni, katrā 10 apļi, lielajā ieskaitē tiek ņemts ātrākais no tiem. Un tā uz starta mums nāk 2 no lieliskās U18 bronzas komandas līderiem. Dāvis Bertāns ar Ford un Jānis Tīma ar Subaru. Pirmais brauciens. Ready, set. Ai, brīvs, Janka. Šis tev bija liktenīgais. Skaries, rekurēs jau piešāvos jau maksimāli. Nav variantu. Viss? Nav, vispār. Ko tu man traucēji braukt? Jā, jā, es. Tu jau tikai trojku var ielikt. Es to pie frizieru pierakstīšu, man liekas. Nu, kad es tur metu, tur kaut kas slīd manā seliņā, Janka. Jā, jā, slīd to. Jānis bija ļoti labs un tomēr par 5 simtdaļām ātrāks ir Dāvis. Tagad otrais brauciens un nu jau misters Bertāns centīsies savaldīt Subaru, Timma līdz šim uzvarošajā Ford. Nenobrauks labāku brāli, ne? Klausies, uz precizitāti es, man liekas, esmu labāks par viņu. Pagaidi, precizitāte nav vajadzīga. Te tieši precizitāte, esmu laicīgi nobremzēt īstajā brīdī. Viņš jau tikai skrien un neko nevar izdarīt. Es tur pareizajā brīdī tur uztais to pauzīt un reklamāt. Un kas bija? Pagaidi, kas bija? Kas bija dāvi? Es to pauzīt atbrīvojos, ieliek to trojusiņu un viss. Un re, Dāvis apliecināja savu klasu arī otrajā braucienā, summā vinējot Jānim gandrīz pus sekundi. Secinājums? Autiņām nav nozīmes, galvenais ir meistarība. Tā neticam, bet abi jaunieši ir pārspējuši savus konkurentus basketbola laukumā un pilotus ar stāžu. Tātad, rezultātu listē pirmo ailīti tagad ieņem Bertāns visjaunākais. Bet cik ilgi? To rādīs laiks jau pēc nedēļas plecu pie plecu lielajās sacīkstēs cīkstēsies zemgalieši Arturs Brūniņš un Salvis Mētrevs.